ko? Paldies, mēs tiekam ierakstīti, nevis mēs tiekam ierakstīti, tā nav pareizi teikt, bet semināru mēs ierakstām, jo šajā mācību gadā mums ir paredzēti tikai divi šie semināri, viens notika aizvakar un viens ir šodien, un ja nu kāds pedagogs vēl gribēs dzirdēt, par ko tad ir runāts un kādi ir padomi darbā ar šo latviešu valodas grāmatu pirmai klasei, tad nu, šī iemesla dēļ arī mēs veicam šo ierakstu, kas būs pieejams citiem Latvijas pedagogiem. Mans vārds ir Liena Valdmane, esmu Latviešu valodas aģentūras metodiķe un sveicu jūs visus šodien šajā seminārā. Priecājos par lielo interesi, kura ir izrādīta par mūsu jaunāko mācību grāmatu. Katru mēnesi mums iznāk kas jauns, bet ar šīs pirmās klases mācību grāmatu mēs īpaši lepojamies un zinām arī to, ka tā ir ļoti, ļoti gaidīta. Un par to liecina gan aprobācijas process, kurā ļoti aktīvi iesaistījās ik viens Latvijas skolotājs interesants, Un, protams, arī tagad mēs redzam, ka liela daļa šo mācību grāmatu jau un darba burtnīcu jau ir izpirktas, tāpēc mēs jau drukājam klāt nākamās, lai visiem, kuri nu vēlas šogad jau strādāt ar šo jauno materiālu, arī tas pietiktu. Šīs semināra ilgums šodien būs nepilnas divas stundas, pusotra līdz divām stundām, un, kā jau es teicu, mūsu galvenais mērķis ir iepazīstināt ar šo Latviešu valodas mazākumu tautību skolā pirmās klases grāmatu un darba burtnīcu, kā arī citiem atbalsta materiāliem. Ja ir kādi jautājumi, jūs noteikti uzreiz varat jautāt čatā vai slēgt mikrofonu aktīvi autori, kuri ir tūlīt ar mums visu komandu arī iepazīstināši, ir gatavi atbildēt. Tā kā esam aktīvi, noskaidrojam visu, kas nav skaidrs par šo grāmatu, lai tiešām varētu darboties jau rīt doties klasē vai parīt vai kā vien jums tas ir iecerēts. Tātad, kā jau es teicu, par ko mēs šodien runāsim, mēs iepazīsim šo mācību līdzekļu komplektu, apskatīsimies, kas ietilps šai komplektā, kādi ir pamatprincipi izveidēji, kā arī paskatīsimies mācību grāmatas uzbūvu un struktūru, un vislielākais uzsvars, protams, būs uz tādu jēgpilnu izklāstu, kā tad strādāt ar šo mācību grāmatu, kas tajā ir jauns, kas ir atšķirīgs varbūt no iepriekšējām grāmatām, kāda ir šī jaunā pieeja, kas ir īstenota, izstrādājot šo mācību materiālu komplektu. Un pašā noslēgumā pavisam dažas minūtītes es tomēr gribētu jums pastāstīt arī par citiem Latviešu valodas aģentūras jaunākajiem materiāliem, jo nu pat mums ir iznākušas jaunas lietotnes, spēles un dažādi citi materiāli, kas arī noderēs ne tikai darbā ar pirmo klasi, bet mācot latviešu valodu varbūt nu, arī citās vecuma grupās un citās klasēs. Kas šodien ar jums runās? Pirmkārt, es aicināšu Lindu Krastiņu pamāt ekrānā, lai mēs redzam, kura tu esi. Es ceru, ka visi redz. Linda Krastiņa ir viena no grāmatas līdzautorēm, Salaspils pirmās vidusskolas direktora vietnieces mācību darbā, arī tālmācības skolotāja, diasporas skolēniem, iesaistījusies aktīvi arī skola 2030 dažādu materiālu izveidē. Tā kā Linda šodien arī runās par to, kā strādāt ar šo mācību grāmatu. Silvija Mickeviča. Arī šī, Silvija arī aktīvi māja, Silvija sveiciens Daugavpilī. Daugavpils pilsētas izglītības pārvaldes metodiķi, arī viena no grāmatas līdzautoriem, arī stāstīs tīri, uzsverot par caurviju prasmēm un dažādiem citiem aspektiem, kā šī mācība grāmata palīdz šo aspektu īstenošanā. Manu vārdu, es jau pateicu, Liena Valdmane, Latviešu valodas aģentūras metodiķi, un vēl šodien kopā ar mums ir Sandra Zariņa. Sandriņa, pamāja arī tu. Sveiciens, kolēģi. Aha, Sandra arī ir no Daugavpils universitātes docente, tieši tāpat ļoti aktīva skola 2030 eksperta un arī viena no šies grāmatas līdzautoriem. Tā kā mēs četratā esam jūsu rīcībā, lai gan pastāstītu, gan atbildētu uz jūsu jautājumiem, ja tādi rodas. Nu ko, ķeramies vērsim pie ragiem. Šīs divas drukātās grāmatas, mācību grāmata un darba burtnīca, ir tas galvenais, par ko arī mēs šodien runāsim. Tās ir iznākušas un
galvenais mūsu prieks un kāpēc arī esmu ielikusi redzam ekrānā šo cenu, šie izdevumi, ņemot vairāk to, ka Latviešu valodas aģentūra strādā ar valsts budžeta līdzekļiem, mēs neesam peļņas organizācija, maksā ļoti, ļoti draudzīgi, ja tā varētu teikt. Mācību grāmatu pērkot caur mums, caur Latviešu valodas aģentūru, maksā 3,59 €, darba burtnīca vien 1,54 €. Protams, es atgādinu, ka tādas būs vajadzīgas divas, jo šobrīd mēs runājam tikai par pirmās klases pirmo daļu, tātad septembris, decembra beigas. Tas ir tas, tā amplitūda, kurai šis materiāls būs piemērots un noderīgs. Kā pirkt caur Latviešu valodas aģentūru? Pavisam vienkārši ieiet mūsu mājaslapā, sūtat e-pastu un ar jums uzreiz sazināsies un tālāk jau visas tās tehniskās lietas tiks sakārtotas. Ja? Protams, mēs zinām, ka daudz pērk caur izplatītājiem, var nopirkt Jāņa Rozes grāmatnīcā un citās grāmatnīcās, bet protams, tur tas uzcenojums uzreiz ir varbūt lielāks un jūtamāks. Kas vēl ietilps šai komplektā? Šeit es esmu ielikusi ekrānā ceļu un arī pastāstīšu, kā līdz tam šiem materiāliem nonākt. Komplektā ir skolotāja grāmata, kas ir digitāla, netiks drukāta un nav jāpērk, tātad pilnīgi bez maksas. Ejat iekšā, atverat failu, paskatieties katru reizi, kas jums ir nepieciešams, vai ja jums tā ir ērtāk, izdrukājat paši to tās nodaļas, kas ir vajadzīgas. Tālāk šajā komplektā ietilpst interaktīvi mācību materiāli, ar kuriem es jūs iepazīstināšu mazliet vēlāk, bet arī tie ir pilnīgi bez maksas, interaktīvi, ļoti skaisti, koši krāsaini, bērnam piemēroti un iznākuši jau visām 9 tēmām. 9 tēmas ir pirmajā klasē, pirmās 5 ir šajā pirmajā grāmatas daļā, pārējās 4 ir otrajā grāmatas daļā, bet interaktīvie mācību materiāli par visām 9 tēmām kopā jau ir iznākuši. Un arī burtu kartes, par kurām vēlāk jums stāstīs Linda, bet arī tās jau ir izvietotas un ērti pieejamas vai rādāmas uz ekrāna vai drukājamas, nu kā vien jūs paši izlemjat ar tām darboties. Kur meklēt? Tas ir pamatjautājums parasti. Tad nu tā, verat vaļā Latviešu valodas aģentūras mājaslapu valoda.lv, izvēlaties sadaļu māci un mācies latviešu valodu, ekrānā jūs arī to redzat, tālāk izvēlaties sadaļu māci, kurā ir vēl viena apakšsadaļa metodiskie un mācību materiāli. Un tur izvēlaties vecumu posmu sākums skola. Un tad jau viss tālāk ir gana vienkārši mācību līdzekļu komplekts pirmai klasei. Uz tā uzklikšķinot jums arī atvērsies visu šie materiāli, par kuriem es nu pat stāstīju. Ja ir grūtības atrast, droši rakstiet, zvaniet, mēs jebkurā brīdī palīdzēsim un palīdzēsim tātad piekļūt šiem materiāliem. Kā ir veidots šis mācību līdzekļu komplekts? Tas laikam ir diezgan pašsaprotami, ka, protams, mēs esam balstījušies gan uz projektu skolu 2030 pieeju, gan uz valodas, otrās valodas apguves pamatprincipiem. Mācību materiāli ir veidoti balstoties komunikatīvajā un funkcionālajā pieejā. Protams, mācību materiāli ir veidoti tā, lai tiktu izmantoti ne tikai klātienes mācībās, bet tos var izmantot gan kombinētajās mācībās, gan arī tiešsaistes mācībās. Tieši tāpēc tik daudz, kas ir izvietots digitāli. Ja? Jūs paši iepazīstoties un arī skolotāja grāmatā iepazīstoties ar ieteikumiem, redzēsiet, kā tad, ja nu gadījumā atkal nāks strādāt attālināti, tad kā ar šo mācību grāmatu strādāt, jo par to ir domāts jau mācību grāmatu veidojot. Kāds ir mācību grāmatas saturs, tātad tēmas, es jau minēju, tās ir 9 visā pirmajā klasē, bet pirmās 5 ir pirmās klases pirmajā daļā. Tiesa, mēs iepazīsimies, gribu visu zināt, svinam rudenī un gaismas laiks. Kā redzat, tēmas ir saistītas gan ar bērniem interesējošiem jautājumiem, gan, protams, ar gada laikiem, kas ir gadskārtām, kas ir nu, bērnu dzīvi, jebkurā gadījumā balstoši, kas ir būtiski katrā nodaļā, ir 2 apakšnodaļas un sadaļa, ko es zinu, ko es protu, kas vairāk ir tādai paškontrolē, ko tad es esmu apguvis šīs nodaļas ietvaros. To, kas ir sīkāk šajā katrā nodaļā, jau šodien mēs pastāstīsim arī mazliet vairāk, bet šis ir tas galvenais satura rādītājs, kā tad šī grāmata ir strukturēta. Dodamies tālāk. Un nu ir laiks iepazīties ar 4 varoņiem, 4 foršiem bērniem,
kuriem ir 7 gadi un kuri arī mācās pirmajā klasē. Un patiesībā šie foršie 4 bērni mācīsies kopā gan pirmajā klasē ar jūsu skolēniem, gan arī otrajā turpinās šo draudzību. Tā kā mums ir 4 galvenie grāmatas varoņi – Otto, Roberts, Paula un Marta, kuri ir draugi, kuri mācās vienā klasē, katrs ar savu raksturu, katrs ar savu ārējo izskatu, katrs ar savām interesēm, katrs ar saviem talantiem. Otto, piemēram, ir ieradies no Austrālijas pie mums, jo tā ir sanācis, ka tā ir emigrantu ģimene un tagad viņi dzīvo Latvijā. Ļoti interesanti dialogi, ļoti interesanta pieredze katram šim bērnam, kas arī šajā mācību grāmatā atklājas. Bet nu, lai pārbaudītu, ka jūs ne tikai klausaties manā iemidzinošajā balsī, bet arī esat gatavi aktīvi līdzdarboties, īss konkurss. Un konkursam ir kā īstam konkursam arī balva. Tā ir Latviešu valodas aģentūras izstrādāta mācību līdzekļu tāda liela kaste, kura atver pasauli, kuru mēs nosūtīsim tiem, kuri pirmie izpildīs šo uzdevumu. Pirmais pareizi, kurš izpildīs, tas arī tiks pie šīs balvas, kuru mēs nosūtīsim pa pastu. Un uzdevums ir gauži vienkārši. Es nu pat jums nosaucu 4 bērnu vārdus. Otto, Roberts, Paula, Marta. Un jūs redzat skaitļus 6628, 5714, 3410 un 235. Tad nu uzdevums ir sekojošs. Uzrakstiet šo 4 bērnu vārdus tādā secībā, cik šie vārdi Latvijā ir populāri. Tātad, kurš ir vārds, kas ir 9628 cilvēkiem Latvijā? Un tā tālāk. Tātad tādā secībā no lielākā uz mazāko, jo viens vārds ir tikai 235 cilvēkiem Latvijā, un par to mēs uzzinām personu vārdu reģistrā. Aiziet gaidam, rakstam Tērzētavā, mums ir Iveta, kura kontrolē šo visu procesu. Tā... Īvetiņa slēdz iekšā, ja gadījumā ir jau pareiza atbilde. Vēl mazliet. Aha, es skatos, ka daudzi jau ir atbildējuši. Īveta tūlīt pārbaudīs, tad kuri ir. Īvetiņa, tu vari atbildēt, vai tu jau nokonstatēji, kurš ir uzvarētājs? Nu, Īveta Feoktistova. Atbildēja, pirms vispār tu biji pabeigusi runāt, tāpēc es tagad esmu tādā nesapratu. Tad ir jādod divas balvas Ivetai par attapību, jo ir pilnīgi skaidrs, ka šo uzdevumu varēja nojaust, kas būs jādara, nu nav jau tā, ka tas bija kaut kas. Un otram cilvēkam, kurš tomēr noklausījās līdz galam manu ievadrunu, es arī klasē biju tāda, ka nevarēju pabeigt, ka skolotāja sagaidīt, ka skolotāja runājas jau pildīja uzdevumu. Tāpēc es ticu, ka Iveta darītu šoreiz tieši tāpat. Tad Ivetiņa divas balvas. Šoreiz dodam. Vienai ir Iveta, un kurš ir otrs cilvēks? Otrs cilvēks ir skolotājs, kurš nav nosaucis savu vārdu un uzvārdu. Tāpēc varbūt čatā lai ieraksta. Lūdzu, tad cilvēks, kas slēpjas zem vārda skolotājs, ieraksta savu vārdu. Es nosaukšu pareizo atbildi. Latvijā ir 9628 Roberti, 5714 Martas, 3410 Paulas un 235 Otto. Šie gan ir aizvakardienas dati. Es domāju, Roberts, kāds varētu būt, ir nācis jau klāt, jo tas ir traki populārs vārds. Ar to mēs gribējām parādīt, ka arī šādā veidā var strādāt ar šiem vārdiem. Bērni var meklēt, cik cilvēki tā Latvijā tiek saukti, kuri ir populārākie vārdi un tā tālāk. Tā kā šie 4 bērni ies ar mums kopā, un es ceru arī ar jums un jūsu skolēniem kopā visu, mācību gadu. Dodamies tālāk, kā tad ir iekārtota lapa, kādi ir simboli un kādas atgādnes ir šajā mācību grāmatā. Tās ir kā tādas ceļa zīmes, lai jums vieglāk orientēties šajā mācību materiālā. Pirmkārt, lapām pirmajā daļā apakšā ir dzeltena daļa, kā jūs redzat, kur ir burti AA un puiku alfabēts. Baltā daļa ir tā saucamā uzdevuma daļa. Tur viss ir skaidrs, tur man nav ko sīkāk jums izskaidrot šobrīd. Savukārt dzeltenā daļa tiek saukta par burtu mācības daļu. Un tā ir jālasa abā atvērumā kopā. Nevis atsevišķi viena dzeltenā lapa un atsevišķi otra lapas dzeltenā daļa, bet kopā. Tātad uzdevums attiecas atvērumā uz abām
lapām, lapas pusēm. Tas ir skaidrs. Tālāk mums ir mācību materiālā izmantotas arī atgādnes, atceries, tās mazās līmlapiņas, kas ir šajā gadījumā par e-pasta adresu rakstību. Ja? Tā ir izcelta svarīgākā informācija, kas ir jāatcerās, kas ir tas nu, mācību uzdevums patiesībā, par ko tad mēs tajā brīdī arī runājam un kas ir būtiski, ko ir būtiski atcerēties. Un tad ir daži simboli, piemēram, spēles simbols, metamais kauliņš, tātad bērni var meklēt un paši jau saprast, o, drīz būs spēle, kā arī simbols strādā pārī, grupā vai klasa kopā, divas smaidīgas bērnu sējiņas. To simbolu redzot bērns zina, ka tas nav individuāli veicams uzdevums, bet uzdevums veicams kopā. Un nu, ķersimies klāt pie uzdevuma, kā, pie jautājuma, kā tad strādāt ar šo mācību grāmatu. Es došu vārdu Sandrai Zariņai, kura pieskarsies dažiem no ekrānā redzamajiem jautājumiem, un pārējie lektori tad šodien jums pastāstīs par visiem pārējiem punktiem. Tātad, kā tad strādāt, kādi teksti ir izmantoti, kā strādāt ar caurviju prasmēm šīs grāmatas ietvarā un tā tālāk. Sandriņ, vārds tev. Paldies, Lienīt. Labdien vēlreiz visiem kolēģiem. Mums arī visiem ir ļoti liels prieks par šo grāmatu. Mēs ceram, ka ir izdevusies gana laba un ka jūs arī pamanīsiet atšķirības no iepriekšējām mācību grāmatām. Nu, lūk, pirmais, par ko es gribētu parunāt, tas ir par sarunas veidošanu. Tas, ar ko atšķiet šī mācību grāmata, varbūt no iepriekš minētajām, iepriekšējām ir tas, ka jau pats sākums ir dialogs. Lienējums rādīja šos bērnus, kuri dienu pirms mācību gada sākuma ieskrien, lai pastāstītu par sevi. Viņi sasveicinās, saka labdien un stāsta par sevi. Mācību grāmata ir pilna ar daudzveidīgiem dialogiem, kuri ir par dažādām sadzīves situācijām. Tās ir bērnu savstarpējās sarunas. Dialogi ir gan komiksu veidā, kā jūs redzat. Nu, pirmais piemērs ir bērni iepazīstas, kā tevi sauc, kurā klasē tu mācies. Un tas ir labs piemērs un paraugs, lai bērni varētu to atderinot, veidot savus dialogus. Dialogi ir arī bez attāliem, vienkārši bērnu galviņas, bet tad ir redzams, ka bērni sarunājas savā starpā. Dialogi ir arī par burtu mācību un arī par gramatiku. Šajā piemērā jūs redzat, ka Oto saka bibliotēka, cik garš vārds, un klases biedrini tad saka, jā, šajā vārdā es saskaitīju 10 burtus, bet dažus burtus es nepazīstu, un tad atkal klases biedrs nosauc šos burtus. Līdz ar to šie dialogi ir tie, kas rosina arī skolēnus savā starpā sarunāties par, nu, piemēram, par jaunajiem un nepazīstamajiem burtiem. Dialogi ir arī sižetiskajos attēlos, un tā ir iespēja arī tālāk bērniem izvērst pašiem sarunas, skaties, cik skaistas vizbulītes. Un vēl klāt ir vārdi, kurus bērni var izmantot paši, veidojot savstarpēju dialogus par doto attēlu. Runājot par sarunas veidošanu, pievēršam jūsu uzmanību, ka šajā mācību grāmatā ir daudz atbalsta frāžu. Nu, piemēram, ja bērniem ir klasiska situācija, dzimšanas dienas svinēšana, dāvanas pasniegšana un pateikšanās par dāvanu, tad tās noteikti arī nav pašsaprotamas lietas. Šīs frāzes skolēniem ir jāmācās, un piemērā jūs redzat, ka bērniem ir atbalsta frāzes, atbalsta teikumi, ko var izmantot, lai pasniegtu dāvanu vai arī pateiktos par dāvanu. Lienīt tālāk varam. Dialoga veidošanā liela uzmanība pievēršama saziņas kultūrai. Un pirmajā piemērā redzam šo skolēnu sadarbību. Jaunajā mācību saturā akcents ir uz
to, ka bērni mācās kopā un viens otram izsaka ieteikumus, kā būtu labāk un norāda uz kļūdām. Un arī šīs lietas nav pašsaprotamas lietas, ir sevišķi latviešu valodā kā otrajā lietā, latviešu valodā kā otrajā valodā, tāpēc arī šīs frāzes skolēniem būs noderīgas. Tu kļūdījies, izlasi lūdzu vēlreiz. Paldies, ka pamanīji. Un tāpat arī grāmatā ir daudz modeļu, kurus skolēni var izmantot, veidojot sarunas. Lienītie arī šo pašu savā slaidā bija ielikusi, jo mēs uzskatām, ka tas ir tāds mūsu nu, arī jauninājums, ka modeļu ir daudz jaunajā mācību grāmatā. Un lūk, šie modeļi ir tie, kas palīdz skolēniem saprast, ka satiekoties ir jāsasveicinās, un šīs sasveicināšanās frāzes, lūk, kādas var būt, atvadīšanās frāzes noteikti ir obligātas. Varam, protams, spriest par to, kā mēs atvadāmies ar pieaugušiem cilvēkiem, kā mēs atvadāmies no klases biedriem. Lūk, un šos modeļus aicinām arī pašiem bērniem veidot, un šādas atgādnes vai šādas frāzes arī noteikti varat veidot paši klasē. Vēl viena lieta, kas varbūt nav nu, pati aktuālākā pirmajā klasē, tomēr jau nozīmīga saziņa varbūt arī elektroniska. Un pēdējā pirmās klases pirmās daļas grāmatā tēmā par Ziemassvētkiem ir bērniem ir iespēja redzēt arī elektroniskos saraksti. Un tas ir labs ierosinājums arī viens otram uzrakstīt ziņu un spriest par to, kā šī ziņa ir rakstāma. Paldies, varam tālāk. Stāstījums. Protams, mūs kā skolotājs interesē, lai skolēni veido ne tikai dialogus, bet prot arī stāstīt par redzēto, dzirdēto, piedzīvoto, pārdzīvoto. Un šajā gadījumā jums kā skolotājiem var rasties jautājums, nu, kas, uz ko ir akcents mācību grāmatā, uz aprakstu vai uz vēstījumu. Tad es teiktu, ka gan uz vienu, gan uz otru, un tas apmēram jautājums, kas ir pirmais vista vai ola. Jā? Jaunajā mācību saturā vispirms ir skola 2030, mēs varam redzēt, ka aprakstam ir liela nozīme, bet mēs paralēli piedāvājam abus šos stāstījuma veidus. Un šeit piemērā, slaidā redzamajā piemērā, redzat Roberta stāstījumu par sevi. Viņš ieskrien, sasveicinās, ātri pastāsta par sevi, un pēc tam skolēni var veidot paši stāstījumu par Robertu. Un atbalsts šim stāstījumam ir jautājumi. Kas ir Roberts? Kāds ir Roberts? Kādi ir Roberta mati? Un tad trešais solis stāsti par sevi. Atkal tās lietas, ko tu esi dzirdējis par Robertu, tu jau esi gatavs pastāstīt par sevi. Tas, nu, tas ir apraksts. Apraksts arī šajā piemērā par rudeni, tālāk kolēģis arī šo piemēru jau būs ielikušas, laikam tāpēc, ka šobrīd ir rudens, tāpēc mums tas atkārtojas un mums gan šodien ir skaista saulaina diena, bet rudens neatņemama sastāvdaļa ir lietus un lietus sargs. Un kolēģi, protams, ka šeit ir, šajā attēlā ir dialogs, bet piedāvātie vārdi jau bērniem ir milzīgs atbalsts, lai veidotu īsu aprakstu. Kas ir rudenī, ka rudenī krīt lapas, rudenī līst lietus un īsu stāstījumu bērni jau var veidot. Runājot par vēstījumu, tad vēstījums... Vēstījumam ir daudz sižetisku attēlu mācību grāmatā, un ar vēstījuma elementiem tiek strādāts arī izdomā virsrakstu noteiktam tekstam, piemēram, vai sakārto tekstu pareizā secībā. Nu, un, protams, tad attiecīgi tālāk bērni jau reproducē šo tekstu un balstoties uz attēliem stāsta. Vēl, teiksim, tāda stratēģija, kuri vārdi teikumā tev palīdzēja atrast atbilstošo attēlu. Tev ir runa par stratēģijām, ka mēs ne tikai nu, mācāmies veidot aprakstu, bet arī uzreiz, tātad, ko tu dari, ne tikai sameklē, bet arī ko tu dari, lai sameklētu.
Runājot par stāstījuma veidošanu, kolēģi mācību grāmatā pievēršam uzmanību izteiksmīgai lasīšanai, jo veidojot stāstījumu, protams, ir daudz šajā slaidā ir uzsvars uz reproducēšanu, teksta reproducēšanu. Tad skolēns redz, viņš redz un stāsta, faktiski viņš atdarina, viņš atstāsta, viņš izmanto tos piemērus un paraugus, kas ir, lai veidotu savu stāstījumu. Un tad, protams, kā lasāmajā tekstā liela nozīme ir izteiksmīgai lasīšanai, gan skolotāja piemērs, gan arī pievēršam skolēnu uzmanību tam, ka tekstu mēs stāstām gan priecājoties, gan aicinot, gan jautājot, ka šādi teikumi ir. Un pareizruna, būtisks elements ļoti daudz šajā mācību grāmatā ir skaitām pantu ātrunu. Atceramies, ka sākumā iemācāmies izlasīt pareizi, un tikai tad varam runāt par izteiksmīgu lasīšanu vai arī ātru lasīšanu. Sākotnēji pareizi, un pēc tam izteiksmīgi un ātri vienīt varam tālāk. Nonākot līdz stāstījuma veidošanai patstāvīgi, tad esam mācību grāmatā izmantojuši dažādus ierosmes savotus. Nu, piemēram, aplūko karti un stāsti. Stāsti ne tikai par klasiskajiem attēliem, bet par laikapstākļu karti, par Latvijas karti, izmanto kartes kā pamatu. Vai, piemēram, sameklē tīmeklī kādu no turisma objektiem un pastāsti. Kolēģi, šis gan piemērs ir izkopēts, lai tikai nenobaidieties, jo pirms šī uzdevuma skolēniem ir iespēja lasīt piemērus, kā šie četri bērni stāsta par tiem turisma objektiem, kurus viņi ir apmeklējuši. Viņi gan runā dialogā, gan arī paši stāsta, un tad bērniem tas ir paraugs, kā to var darīt. Nu, klasiskie uzdevumi lasi tekstu un turpini. Te gan jāsaka, ka ja bērni ir ar vājākām latviešu valodas prasmēm, tad bērniem piedāvājam piemērus, vai ja bērni strādā grupā, tad tas noteikti ir atbalsts, lai šo turpinājumu veidotu turpinājumus. Nu, jūs labi zināt, ka tas ir tie viens, divi, trīs teikumi pirmajā klasē. Un gribam pievērst jūsu uzmanību tam, ka šajā mācību grāmatā neatradīsiet uzdevumus pastāsti par mājdzīvnieku vai pastāsti par savu skolas somu. Ja šādi uzdevumi ir, tad šādiem uzdevumiem tiek pievienots plāns ļoti konkrēti, uz kuru atbildot uz katru šo jautājumu, faktiski šis stāstījums arī veidojas. Šis ir noteikti patiks ļoti vecākiem, ka viņiem nebūs jāsacer un jādomā, bet viņiem būs ļoti precīzi, ļoti konkrēti jautājumi. Un ja jūs vēlēsieties arī veidot savas papildināt mācību grāmatu ar saviem uzdevumiem, tad aicinām arī šādu plānu dot. Lienīt, varam tālāk, es mēģināšu ātrāk runāt. Jā, varam tālāk, paldies. Daudzveidīgi teksti lepojamies ar to, ka atbilstoši skola 2030 nostādnēm esam centušās iekļaut maksimāli daudzveidīgus tekstus. Protams, daudz daļa literatūras tekstu šajā mācību grāmatā ir. Kaut gan, kolēģi, diezgan daudz tekstu ir veidojuši paši mācību līdzekļu autori, tāpēc varbūt pirmās klases pirmā daļa nav pārblīvēta pārāk ar daļa literatūras tekstiem. Ir daudzveidīgi, bet nav katrā lapusē un nav pārāk daudz. Ja būtu jāsaka, kas ir vairāk, protams, ka tie ir stāsti, un daudzi no šiem stāstiem ir mācību līdzekļu autoru veidoti stāsti, iesaistot šos bērnus, jeb galvenos varoņus, jo visa grāmata ir veidota kā tāds stāsts, kā šo bērnu piedzīvojumi, kā šo bērnu pieredze. Un tad stāsti, protams, arī adaptēti stāsti, literārie stāsti, daudzi ļoti dzejoļu. Burtumācībā un arī tādi īsi dzejoļu fragmentiņi. Un dzejoļu ir tik daudz, ka pat mums radās nepieciešamība jau pirmajā klasē skaidrot arī tādas bērniem
nopietnas lietas, kad dzejoļa tekstu raksta rindiņās un rindiņu raksta ar lielu burtu. Un kolēģi pat būs uzdevums, ka bērniem arī pēc parauga veidos savu dzejoli. Pirmdiena atnesa tur sauli, un tad viņiem pašiem ir jāizdomā, ko viņiem pirmdiena, otrdiena un trešdiena atnes. Mīklas, kolēģi Mīklas piedāvājuma stratēģiju. Bērni daudz mīklu min grāmatas ietvaros, bet sacer arī paši. Un, tā ir, un mēs neprasām veidot paši. Mēs paredzam, ka bērni atnāks un viņi neprot veidot šīs mīklas. Mēs piedāvājam iespēju mācīties. Tas ir dodam stratēģiju. Kā ceļu, četri soļi, četri punkti izejot. Cauri, kuriem var izveidot mīklu. Tātad vispirms izdomā atminējumu, pēc tam izdomā, ko dara atminējumā minētais priekšmets vai dzīvā būtne un tā tālāk. Tad izejot cauri šim ceļam, mīkla ir gatava. Ļoti daudz ir lietišķo šo populāru zinātnisko un sarunvalodas tekstu. Te kolēģi jāsaka, ir pilns saraksts, un arī no apkopojot šim semināram, es tā mazliet arī pārbijos un domāju, ārprāts vai pirmajā klasē nav par daudz un par daudzveidīgu, bet patiesībā acīm redzot nē, jo bērni dzīvo 21. Gadsimtā, kurš ir pilns ar rakstīto tekstu. Un kurš tad bērns nelasa sludinājumus, ja vēlas nopirkt suni vai kaķi? Kurš tad neraksta sludinājumus, ja kaut kas ir pazaudēts, tad tas jau arī tiek darīts pirmajā klasē. Nu, lūk, tad šādu tekstu ir daudz, un kolēģi, kam gribētos pievērst uzmanību, ka vēstules un apsveikumus jūs, protams, rakstāt visu laiku, un jūsu pieredze ir milzīga. Un mēs dodam atgādnes. Varbūt ar ko šīs atgādnes ir atšķirīgas, ar to, ka nevis aplūko un paskaties, bet arī šīs norādes sasveicinies, paraksties un uzraksti novēlējumu. Lūk, ne tikai šis piemērs, bet arī mazliet paskaidrojums un atšifrējums, ko tas nozīmē. Nebaidieties no aptaujas anketām, arī tas ir teksts, aptaujas anketas gan pagaidām vēl pirmās klases pirmajā daļā nelūdzam veidot, bet aicinām strādāt un saskatīt informāciju, kas ir šajā aptaujas anketā. Nu, tomēr tai pašā laikā, ja redzat, ka bērniem ir interese par aptaujas anketām un vēlēšanās tās veidot, tad noteikti to var arī darīt. Paldies tālāk. Teksti, runājot par tekstiem, vēl kolēģi viena nianse, daudzi teksti ir tā saucamie kompleksie uzdevumi. Lai izveidotu šo tekstu, skolēnam ir jādemonstrē daudz un dažādas prasmes. Nu, piemēram, lai izveidotu plakātu mūsu klase un pasakas, mēs parādām to ceļu, kas skolēniem ir jāiziet. Nav uzdevums izveido plakātu, bet atkal šī stratēģija jeb soļi. Vispirms uzdodiet jautājumus, malā atgādne, kā to darīt, kā uzdot jautājumus, kā atbildēt. Un pēc tam tad arī atgādinājums, ka šīs atbildes ir jāpieraksta, jāpārunā un tikai tad var veidot plakātu. Nu, līdzīgi arī blakus piemērs ir skolotāja, kā pareizi uzrakstīt ziņu par ekskursiju. Bērni ir devušies ekskursijā, un tagad skolotāja jautā, mēs gribam uzrakstīt skolas mājaslapā informāciju, kā to darīt. Un atkal tā ir stratēģija, kā rīkoties. Tad atkal ļoti konkrēti jautājumi. Un kolēģi, ne tikai jautājumi, bet arī gramatikas atgādne par darbības vārda laikiem un arī piemērs un aicinājums skolēniem uzrakstot ziņu, atgriezties pie šiem sākotnējiem 5 jautājumiem, kas, ko dara, kur, kad un kāpēc. Paldies, var tālāk. Spēles, kura nu tad pirmās klases mācību grāmata bez spēlēm. Spēles ir biezā slānī, un par to noteikti priecāsies gan bērni, gan arī jūs. Mēs ceram, ka šīs spēles
būs tādas daudz funkcionālas, izmantojot vienreiz par vienu tematu, atradīsiet ideju, kā to izmantot arī citos tematos. Spēles gribētos uzsvērt spēles vārdu krājumā apguvei. Ja pamanīsiet tādu bingo, piemēram, ja, uz puķu nosaukumiem, tikpat labi jebkurš temats der, ja bērniem patīk, ja redzat, ka strādā labi, izmantojiet arī citos tematos. Roboti vai līdzīgi mēmais šovs par darbības vārdiem, dažādos tematos sastopamiem. Noķer lieko vārdu. Šeit bērni arī paši var veidot šādus apgalvojumus. Un darbojas analīzes prasmes, vārdu krājums var vēlāk rakstīt, sākotnēji mutiski, pēc tam rakstīt vai grupās, tad vārdu rindas tālāk vienīt. Vārdu spēles ir burtu apguvei. Kolēģi, mēs novitāti varbūt šajā mācību grāmatā ir arī tā, ka burtu apguvi mēs sākam nevis pēc kaut kādiem noteiktiem nu, principiem, kā tas ir parasts. Nē, principi tur ir apakšā ievēroti, protams. Ja? Mēs arī mēģinām veidot, piedāvāt burtus tādā secībā, lai bērniem pēc iespējas ātrāk varētu veidot pirmās zildes un vārdus, bet tas viss būs netīši, jo paralēli ir jau teksts, ko bērni var klausīties skolotāja lasījumā vai to klases biedru lasījumā, kas jau lasa. Bet šeit šie burti sākas ar bērnu pašu pieredzi, izpēti burtus savā vārdā, izpēti burtus savu klases biedru vārdā un atver alfabētu, izpēti, izspēlē spēli, kurus burtus pazīsti, kurus nepazīsti, atrodi burtus ar mīkstinājuma zīmēm, garumzīmēm, izpēti, ar ko šie burti atšķiras no dzimtās valodas burtiem un tad tur ir nu, tā tāda plaša izvēles iespēja. Vēl mazliet lienīt, jā, un gribas uzsvērt fonemātiskai dzirdēju kolēģi ļoti daudz spēļu. Šeit aicinu uzdot mājasdarbus šādus, aicinu šādas spēles bērniem mājasdarbā uzdot. Iemāci kādu no ģimenes locekļiem uzspēlēt šādu spēli. Noteikti bērniem šādi mājasdarbi patiks. Var uz priekšu. Valoda ir sistēma, kur apgūst noteiktai vajadzībai un pakāpeniski. Kolēģi, gramatika ir katrā lappusē, ir šīs mācību grāmatas ir iestrādāta gramatika, un, protams, ka tā ir tās izmantošanai ir iestrādāta funkcionālā pieeja. Ja skolēniem par kaut ko ir jāstāsta, tad mēs piedāvājam tās frāzes vai tās gramatiskās konstrukcijas, kuras ir nepieciešamas, lai veiktu šo uzdevumu. Piemēram, lai salīdzinātu divus attēlus, ir nepieciešama nominatīva un genitīva forma, un tad atbilstoši atgādnes tiek piedāvātas. Vai, lai pastāstītu par istabas iekārtojumu, tad, protams, ir vajadzīgi prievārdi. Varam uz priekšu. Lai pastāstītu par to, kur vislabāk sēdēt ekskursijas laikā autobusā, ir vajadzīgi apstākļa vārdi priekšā, blakus, aiz, pa labi, pa kreisi. Un lai pastāstītu, kādas puķes uzdāvinās māmiņai māmiņdienā, ir nepieciešams saskaņot lietvārdus un īpašības vārdus. Tas desmitais uzdevums, ko redzat, tā ir spēlēšanās ar valodu. Diezgan daudz jaunā mācību satura ietvaros runājam par to, ka spēlējamies, un tad nu gan aicinām skolēnus veidot vārdus un pārbaudīt, vai šādi vārdi ir varam tālāk. Kolēģi, runājot par apkārtējās pasaules izzināšanu valodas apguves procesā, pilnīgi noteikti, skola 2030 ietvaros ļoti daudz latviešu valodas satura veidotājiem tika pārmests, ka mēs daudz strādājam ar sociālo zinību tematiem, ar dabas zinību tematiem un kad nu mēs mācīsimies valodu. Tad, kolēģi, protams, ka mēs valodu nevaram mācīties
bez konteksta, un šis apkārtējais konteksts, ko mēs piedāvājam pirmās klases mācību grāmatā, pirmajā daļā, var no vienas puses var šķist tāds ļoti pazīstams, un taču tajā pašā laikā bērniem pilnīgi noteikti ārkārtīgi nozīmīgs. Pirmās klases skolēniem ir svarīgi piedalīties Mārtiņdienas tirdziņā, pirmās klases skolēniem ir svarīgi svinēt Ziemassvētkus un domāt par to, kā šie Ziemassvētki var būt ar nu, tādu lielāku pievienoto vērtību, piemēram par to, ka svētki var būt arī veco ļaužu pansionātā, ka šādus svētkus viņi var sarīkot. Tad tādas nianses mēs esam mēģinājuši iekļaut mācību grāmatā. Un šeit piemēram, jūs arī viens piemērs, kas ir, ko var darīt brīvdienās. Vai brīvdienās var tikai skatīties viedtālrunī, vai tomēr var darīt kādas citas interesantas lietas. Šādas ideju bankas veidošanā var iesaistīties visi ģimenes locekļi. Un vienīt uz priekšu, jā. Un lepojamies arī ar to, ka mācību grāmatā ir izdevies sakombinēt valodu jomas mācību priekšmetus, nodrošinot, ka latviešu valoda ir atbalsts arī citu valodu apguvē, un otrādā, ka citas valodas palīdz apgūt latviešu valodu. Un piemērs, kā rakstīt vēstuli Ziemassvētku vecītim, rakstot latviski vēstuli, ir svarīgi angļu valodā rakstīt adresi kā pēc. Tas ir problēma jautājums un tajā pašā laikā ārkārtīgi būtisks bērniem. Tāpat saprotam, ka nevaram iztikt bez internet resursiem un ik pa laikam redzēsiet mācību grāmatā meklē informāciju tīmeklī. Vai rīt varam iet pārgājienā, kādi apavīri jāvelk vai lietussargs ir jāņem, tad nu gan aicinām bērnus izmantot arī viedtālruņus. Jā, un kā strādāt ar leksiku? Kolēģi, šeit ir jāsaka, visu šos paņēmienus jūs jau zināt un esat izmantojušas un izmantojat. Vienīgais varbūt nu, tāds atgādinājums daudz liela uzmanība šajā mācību grāmatā ir leksikai. Atšķirīgs ir daudz attēlu, šis piemērs attēls, ja, kur lēkāt un ir piemērs attēla veidā skriet un ir attēls piemērs attēla veidā. Liels paldies māksliniecei, bez mākslinieces mēs nebūtu varējušas tik veiksmīgi tikt galā šo uzdevumu, bet tas ir tas, kas ir skolēniem varētu būt milzīgs atbalsts. Paldies, es saprotu, ka es visus laika limitus esmu pārsniegusi un tālāk dodu vārdu Silvijai. Es ieslēdzu mikrofonu un tagad ceru, ka mani visi labi dzird. Labdien visiem, labdien vēlreiz un es turpināšu mūsu stāstu par šo jauko grāmatu un par to, kā to izmantot, kā ar to strādāt. Mēs zinām, ka pamatizglītības standartā ir arī, nu, mums noteikti tāds uzdevums, mums skolotājiem attīstīt caurviju prasmes. Un kā tad grāmatā izmantotie uzdevumi pilda šo funkciju? Un kā mēs varam, teiksim, nu, saskatīt ja, šajos uzdevumos, vai tie ir vērsti uz caurviju dažādu šo te kompetenču attīstīšanu, kā tos atpazīt un kādi ir tie uzdevumu veidi, kādi ir tie akcenti varbūt ja, tieši pirmajā klasē. Uzreiz gribu teikt, ka runājot par kompetenču attīstīšanu, caurviju prasmju attīstīšanu, valodas jomā varbūt tādas svarīgākās ir tieši kritiskā domāšana,
sadarbības prasmes, arī digitālās prasmes, bet noteikti arī pašvadīta mācīšanās. Un vēl viena niansīte, ka noteikti pirmajā klasē, īpaši pirmajā klasē, mēs turpinām attīstīt tās prasmes, ja, kas, ko skolēni jau ir iegūši pirmsskolā. Ja, būt nostiprināti šīs prasmes, jo nu, tomēr bērni izauguši ir daudz apzinīgāki, daudz jau, noteiksim, arī nu, tīri vecuma ziņā spējīgāki, ja, tāpēc nostiprinām šīs prasmes. Un uzreiz teikšu, ka grāmatā nav kaut kādu speciālu uzdevumu tieši caurviju prasmju attīstīšanai. Sandra jau minēja, ka uzdevumi grāmatā ļoti daudzi uzdevumi ir kompleksi. Un to es arī rādīšu, to arī rādīs Linda, ja, ka vienā uzdevumā ir, vienam uzdevumam ir vairākas, teiksim, funkcijas. Ja. Un, ja mēs runājam par pašvadīto mācīšanos, tad šeit nu, tā sastāv no vairākām fāzēm, plānošana, uzraudzīšana, vērtēšana, un kā tad pirmās klases skolēniem, kā tas izpaužas. Plānošanas fāzē skolēns domā, kāds ir uzdevums. Ja? Es domāju, tie, kas strādā pirmajās klasēs, ļoti labi zina, ja, ka nu, dažkārt gan vecāki arī zvana vai arī atnākot uz mājām, bērns nesaprot, ko vajag darīt. Ja? Kas ir jādara šajā uzdevumā? Tāpēc viens no pirmajiem solīšiem jāsaprast, kāds ir uzdevums. Un tad skolēns seko skolotāja nu, šim te mērķim izvirzītajam, ja, nosauc, kas ir jādara. Tāpat arī, ja mēs runājam par plānošanu, tad tieši temata ievadā, ja, izmantojot attēlus, kas tiek piedāvāti, un arī frāzes, kas vai vārdiņi, kas tur tiek piedāvāti, tad arī aicinām skolēnus pateikt, varbūt, ko viņi paši vēlētos uzzināt, ja, vai kas viņus interesē par šo tematu. Ja. Nākamais, vēl viens svarīgs akcents. Mācām skolēnus saprast, cik laika ir veltīts uzdevuma izpildē. Ja? Cik tad laika ir atvēlēts uzdevumam, lai ievērotu režīmu, lai ievērotu laiku. Uzraudzīšana. Ja? Uzraudzīšanai šai fāzē mēs varam izmantot uzdevumus, kur skolēni, nu, tā kā seko savam mācīšanās progresam, ja, kā viņiem veicas, izmanto pašpārbaudes uzdevumus. Un šeit jūs arī redzat piemērus, piemēram, 8. Uzdevumā uzraksti teikumus, ja, pieraksti divus teikumus, un redziet, šeit ir arī dot nu, tāda pārbaudes lapa, ja, pārbaudi, kā es uzrakstīju teikumu. Tā kā mēs piedāvājam šo instrumentu skolēnam, jā, lai viņš arī, nu, vai arī sākumā varbūt kopā ar skolotāju, ļoti uzmanīgi seko, jā, vai ir uzrakstīts tur lielais burts, vai ir beigās pieturzīme un tā tālāk. Jā, tā kā mācām skolēnu arī pašu vērtēt, pavērtēt, vai ir izdarījis pareizi. Tāpat arī būs tādi uzdevumi, kad tiek skolēni aicināti salīdzināt ar klases biedru paveikto, ja? Un tad arī nu, saskatīt vai no atšķirības, vai arī viss ir vienādi, ja? Pareizi vai nepareizi, ja? Un tad atkal nu, spriest tālāk. Tāpat arī uzraudzīšanas fāzē mēs piedāvājam skolēni, mācām skolēni strādāt patstāvīgi. Ja? Sākumā ar skolotāju, bet tomēr pēc tam arī patstāvīgi, izmantojot instrukcijas, kas būs arī, ja, rekur, piemēram, ko es zinu, ko es protu, ja, tur ir gan instrukcija, gan arī nu, iespēja pārbaudīt sevi, arī tāds komplekss uzdevums. Tāpat arī, novērtēšanas fāzē, ja, vai arī refleksijas fāzē, arī aicinām skolēnus arī un sākam mācīt pastāstīt, kā tu pildīji uzdevumu. Ja, paskatieties šeit kā piemērs, trešais uzdevums. Izveido vārdu pārus, pastāsti, kā tu tos veidoji. Ja, tātad šī te metakognitīvās darbības jau sākas, ja, tātad domāju par to, kā es daru,
ko es darīju, jā, kas tev palīdzēja izpildīt uzdevumu, ko uzzināju no jauna. Lūk, šādas. Jā. Un šeit noteikti, ja mēs, nu, teiksim, sākam uzdot šādu uzdevumu, jā, kas tev palīdzēja izpildīt uzdevumu, tad, protams, mums ir jāpadomā, vai skolēns varēs atbildēt, jā, kāds ir tas vārdu krājums, ja nē, ja zinām, ka nav, tad piedāvājam šos atbalsta vārdus, jā, tur atgādne, nezinu, attēls, jā, šādi vārdiņi arī, ko skolēni var izmantot, lai varētu, nu, stāstīt, ko viņi ir izmantojuši un kā viņi ir strādājuši. Tālāk, Liene. Vēl viena caurīju prasme, kas ir svarīga, ja, un ko skolēni turpina attīstīt, ir prasme sadarboties. Un sadarbības prasme sākumskolā izpaužas pirmkārt kā prasme sarunāties, prasme klausīties. Ja, ļoti tāda svarīga, un manuprāt, pat pieauguši cilvēki nevienmēr prot klausīties. Ja, tad pirmais, ko mācām, klausīties, pagaidīt savu kārtu. Ja. Un tāpēc ir arī grāmatā tādi uzdevumi, kas mudina sarunāties. Ja, arī tā, sarunājies ar klases biedru. Aicini klases biedru. Ja, tā ka lūk šīte aicinājums, mudinājums sarunāties. Sadarbības prasme noteikti ir arī prasme saprasties, jā, saprasties, būt draudzīgiem. Tas nozīmē, nu, pieņemt arī grupas vajadzības, jā, saprast savas emocijas un varbūt šīs emocijas kontrolēt. Un tāpēc ir daudz uzdevumu, ko piedāvājam veikt pārī vai arī grupās. Ja? Tāpat arī viena no prasmēm, prasme vienoties. Ja? Prasme vienoties. Un šeit arī jūs redzat, piemēram, kaut vai nu, astotais uzdevums konkurss, un vajag izvēlēties vienu attēlu komandā. Ja? Tātad ir jāvienojas, par kuru runāsim. Izvēlieties katrs vienu dzejoļa pantu, ja? Šeit ir katrs, bet noteikti ir ļoti daudz arī uzdevumu, kur ir jāizvēlas kopā. Tāpat arī uzdevumi, kas māca sadarboties, varētu būt arī savstarpējā vērtēšana, kas pēc tam attīstāma, nu, tā pragriezniskā saites sniegšana, jā, jau tālāk. Piemēram, pārbaudiet viens otram uzdevumu, jā, šāds uzdevums. Tāpat arī, kā es teicu, jau komandu konkursi vai arī spēlēšanās kopā, jā, kad arī ir daudz jāprot gan savaldīt sevi, jā, gan prast, noteiksim, uzvarēt un zaudēt, jā, šīs te lietas un būt draudzīgiem, palikt draudzīgiem, jā. Lūk, daži padomi vai daži ieteikumi, kā saskatīt šo te sadarbības caurviju uzdevumos. Tālāk. Un ļoti daudz uzdevumu ir vērsti uz kritiskās domāšanas attīstīšanu. Vispār uz domāšanas, jā, attīstīšanu. Un varbūt, kāds skatoties pirmo reizi, paņemot grāmatu rokās, paskatīsies, ka tā liekas sarežģīta ļoti. Bet tāds arī bija laikam autora mērķis, jā, piedāvāt ļoti daudzveidīgus, varbūt dažāda līmeņa uzdevumus un arī sarežģītākus domājumus uzdevumus. Un kā nu, kritiskās domāšanas pamatā ir novērtēšana. Novērtēšana, kas, protams, balstās uz salīdzināšanu, analīzi, sintēzi, interpretēšanu, ja? Bet uzdevumi, kuros skolēni novērtē, un ļoti svarīgi, ka viņi arī pamato. Un sākumskolā mēs nu, jau piedāvājam ne tādus uzdevumus, kad novērtē patīk, nepatīk, vai tur interesants, neinteresants, bet sarežģītāk. Ejam nākamo solīti, to viņi darīja pirmsskolā. Un tagad novērtē, vai apgalvojums ir paties vai nepaties.
Ja? Vai informācija ir ticama vai neticama, vai informācija ir svarīga, ja? Vai nav tik svarīga. Ja? Lūk, šādās kategorijās vērtēm. Un, protams, arī pamatojam, mācam pamatot, vai no ar saviem vārdiem, vai arī balstoties uz tekstu, vai balstoties uz attēlu. Ja? Un lūk ar attēliem arī ja, ļoti nu, tādi veiksmīgi uzdevumi, tātad, skolēni var klausīties vai arī lasīt un vērtēt, ja, vai šis apgalvojums ir pareizs vai atbilst attēlam vai neatbilst, ja, un tad arī labo. Paldies tālāk. Tātad piedāvāt arī grāmatā kompleksi uzdevumi, kur skolēni gan analizē, gan sintezē. Un šeit parādīšu kā divus piemērus, un citus jūs atpazīsiet arī tāpat. Ja? Piemēram, septītais uzdevums, ja? Kad ir jāizvēlas, kuri no šiem apsveikumiem atbilst piemēroti lieldienām. Šajā uzdevumā skolēniem gan ir jāsalīdzina šie attēli, tie ir jāizvērtē, ja, teiksim, saskaņot ar, savām, ar savu izpratni par lieldienām, ja, un zināšanām, un tad ir jāsacina. Sintēze nozīmē radīt kaut ko jaunu. Un nevienmēr tā ir tikai kaut kāda radošā tāda radīšana, ja, jauns teksts un tā. Arī secinājums, ja, ir secinājums, arī ir kaut kas jauns, ko bērns rada. Ja, arī tas ir sintēzes process. Un vēl gribu teikt, ka mēs piedāvājam šeit paskatieties sarežģītu uzdevumu, kur ir izmantoti četri attēli. Ja? Un tas ir daudz sarežģītāk nekā novērtēt, salīdzināt un analizēt divus attēlus. Ja? Bet noteikti varat diferencēt, piedāvājot, piemēram, kurš no pirmais vai otrais attēls atbilst ja, lieldienām. Var arī diferencēt un vienkāršot. Un vēl viens uzdevums kompleks, kur skolēni analizē gan rakstītu, ja, gan arī vizuālu informāciju. Ja. Ļoti arī interesants un kompleks. Un šeit atkal veido, tātad meklē sakarības, ja, salīdzina šo rakstīto tekstu ar zīmēto un veido secinājumu. Ja, tā kā lūk, arī nu, šīs domāšanas process notiek dziļš. Attēli jau daudz minēja un daudz arī rādīja un atkal jā, ir rudens un tiešām attēlu ir ļoti daudz, bet es gribētu pateikt par tādām divām svarīgākajām funkcijām šo attēlu. Pirmkārt, tā ir vizualizācija, jo redziet ar bultiņām ir parādītas jā, šie te leksika parādīta un to nozīme. Jā, tātad attēls parāda, ko tas nozīmē, tad nevajag tulkot, jā, bet bērns uzreiz to redz uzskatāmi. Jā. Un vēl arī attēli tiek ļoti plaši izmantoti visu valodu darbības prasmju apguvē. Ja, un šeit ir arī, es arī nu, izrakstīju daudzus piemērus, un tie nav visi, ko var darīt ar attēlu. Gan klausīties, gan veidot teikumus, ja, gan pastāstīt pēc šiem jautājumiem, ja, gan atrast noteiktus burtiņus, izlasīt vārdus, norakstīt vārdus un tā tālāk. Ja, tā kā visas valodu darbības var attīstīt, izmantojot attēlus. Tālāk. Un vēl viena funkcija attēliem, īpaši tiem, kas ir izmantoti temata sākumā. Ja, katra temata sākumā ir viena lapa, tāds zīmē attēls uz visu lapu, kur tiek apkopota svarīgākā, nu, varbūt informācija, svarīgākie vārdi vai frāzes vai kādi jautājumi, ja, vai arī vizuāla informācija par šo tematu. Ja? Nu, svinam rudenī skatāmies, tātad šeit ir burti uzrakstīti, ja? Šeit ir Mārtiņdienas tirdziņš, šeit ir Latvijas karte, un noteikti mēs varam izmantot prognozēšanai, ja? Kā jūs domājat, par ko mēs runāsim, ko mēs mācīsimies, ja? Noteikti arī
kā skolotājiem, kā diagnostikai. Ja? Klausies un parādi. Ja? Jo mēs nu, zinām pirmskolas programmu, kā zinām, ka viņi to ir mācījušies, ko viņi atceras, ko viņi zina no tā visa. Ja? Var, to, ko zina, tad ejam tālāk, nemācīsimies, ja? Bet iesim solīti uz priekšu. Vai nu pastāsti par attēlu, kāds ir, kas, ko dara, ja? Ko tu vari izlasīt no tā visa. Ja? Tā kā diagnostika. Un, protams, arī, nu varbūt ne no pašām pirmajām stundām, jā, bet tiešām arī šajā posmā runājot par attēlu, šajā pirmajās stundās, mēs arī mēģinām komunicēt skolēniem šo sasniedzamo rezultātus, protams, viņiem saprotamā valodā. Jā. Tā kā lūk, šādā veidā var izmantot attēlus. Tālāk. Vēl grāmatā jūs noteikti pamanījāt dažādus tādus plakātiņus, arī kolēģis rādīja gan Liena, gan Sandra, ja? Viņi visur parādās, ja? Ko darīt, kas tie tādi un ko ar tiem darīt, ja? Un tā apakšējā mala, kas ir domāta, un ko Liena arī teica, ja, kas ir domāta burtu apguvei. Ja, burtu mācība, gan lasīšanas, gan rakstīšanas apguvei. Un izmantojot šos daudzveidīgos uzdevumus, kuri neatkārtojas, manuprāt, ja, un kurus papildina vēl darba burtnīcā uzdevumi. Ja, skolēniem tiek nu, nodrošināt, ka viņi šos sasniedzamos rezultātus, kas satiecas uz rakstīšanu, burtu pazīšanu, ja, un lasīšanu, nu, teiksim, tiek apgūti. Ja. Vairāk es par to arī neteikšu neko, ejam tālāk. Un vēl arī, nu, varbūt ir vairākas grupas tādas malas piezīmju grupas. Pirmās, redziet, desmitais, ja, ka Martai ļoti iepatikās kaķinīte un tā to uzzīmē. Ja, un arī vajag to pastāstīt. Ja? Un tāpēc arī viens no veidiem, malas piezīme veidiem, ir tāds, ka tiek dotas frāzes, ja, gatavas frāzes, ko skolēni var izmantot, lai izpildītu uzdevumu. Ja, virs pirms, pēc tam, turpini un tā tālāk. Ja? Desmitais uzdevums, ja mēs šeit skatāmies. Tad vēl ir viens veids tādu atgādņu vai piezīmju, kur tiek dota nu, kaut kāda gramatika, ja? Kaut kāda paradigma. Ja? Bet arī ar to principu, ka tas ir nepieciešams bērnam tūlīt, ja, lai varētu izpildīt uzdevumu. Tāda kā atgādnīte par gramatiku. Un noteikti šāda veida atgādnes izmantojiet arī veicot kādus papildus uzdevumus. Ja? Ja jums ir nepieciešams, jūs saprotiet, ka nu, šis viens uzdevums neattīstīs šo prasmi lietot pareizi vietnieku vārdus tās, tā, tie, tās, tad noteikti izmantojot šo atgādnīti, piedāvājiet bērniem vēl papildus uzdevumus ja? Par šo tematu. Pie tekstiem, dzejoļi vai arī stāsti, būs arī tāda piezīmītes, kur ir skaidroti daži vārdi. Protams, ka nu, varbūt padomājam, nu, ka pirmā klasē arī to skaidrumu varbūt nesapratīs, ja? Bet šādā veidā mēs radinām bērnus arī nu, ne tikai vienmēr prasīt, kā tas būs dzimtajā valodā, iztulkojiet un tā tālāk, ja? Bet arī radinām, kā vārdus var skaidrot ja? Tajā pat valodā, bet tos var paskaidrot ar citiem vārdiem. Ja? Tā kā lūk arī šāds nolūks vārdu skaidrojumiem ir. Un vēl viens piezīmju veids ir, nu, teiksim, tādi likumi varbūt, kas ir kā atgādne gan skolotājiem arī, ja, gan arī bērniem. Lūk, šeit ir par teikumiem tāda atgādnīte, ja, tā ir tāds gramatisks materiāls. Lūk, tad tālāk, tālāk es jau dodu vārdu Lindai nododu. Uh-huh.
Jā, vēlreiz labdien visiem, un es turpinot arī tad pastāstīšu vēl par pāris tādiem jaunajiem pieejas akcentiem, kurus mēs esam centušies pēc iespējas vairāk iestrādāt arī jaunajā mācību līdzeklī. Un viens no tiem tātad ir dzīves vajadzību nodrošināšana un saikne ar citiem mācību priekšmetiem, tātad praktiskais pielietojums un starpdisciplinaritāte. Nu, un piemēros jūs jau redzat, ka nu, ir divi piemēri, viens piemēram gatavojoties Mārtiņdienas tirdziņam, bērni apgūst šo te leksiku, apgūst jautājumus, frāzes, mācās nosaukt un rakstīt cenas, veido dialogus. Un lūk, tas ir uzdevums, kas pēc tam var tikt praktiski pielietots, tad, kad Mārtiņdienas tirdziņš patiešām notiek skolā un bērni tajā piedalās, darbojas un arī sarunājas. Šeit, protams, arī var sadarbojoties ar citiem mācību priekšmetu skolotājiem, ja māca vairāki skolotāji, tātad sadarbojoties arī domāt, kas tieši tiks mācīts sociālajā zinībās, kas matemātikā, kas latviešu valodā, jo šis uzdevums arī ir starpdisciplinārs. Otrais piemērs, ja, tātad par šo te samtenes sēšanu un audzēšanu, kas ir domāts kā dāvana māmiņai, varētu būt tīri kā tāds dizaina un tehnoloģija jomas uzdevums, taču vienlaikus apskatot šīs darbības un stāstot par to, kā tas tiek darīts, mēs mācāmies atkal jaunus vārdiņus un veidot stāstījumu, izmantojot arī šajā te piezīmju lapiņā piedāvātos vārdus, vispirms pēc tam, tad tālāk un visbeidzot. Un, protams, kā sadarbojoties ar dabaszinību skolotāju vai arī klases audzinātājs klases stundā ar bērniem var darboties, šī samtenīte patiešām var tikt izaudzēta un reālais pielietojums būs un praktiskajā dzīvē bērns to varēs arī realizēt. Un tas ir ļoti būtiski, jo tātad apskatot šos te jautājumus no dažādu mācību priekšmetu puses, tas palielina to, ka bērnam tiek nodrošināts šī te mācīšanās iedziļinoties, sasaista dažādas priekšmetus, dažādas prasmes, un tad arī rodas idejas, kuras to varēšu pielietot citos apstākļos, citos gadījumos dzīvē, jo iespējams, ka līdzīgi varēs tādu samteni izaudzēt un uzdāvināt kādai varbūt draudzenei vai citā gadījumā, vai arī stāstīt par kādu darbību atkal pavisam citā situācijā, nevis tieši gatavojot dāvanu. Ejam tālāk. Nu, un šeit ir viens piemērs tikai no viena temata, kas ir mūsu grāmatā. Tātad, protams, ka bērns valodu neapgūst atrauti no kaut kā cita, bet tikai kaut kādu satura tematu kontekstā. Un, protams, mēs esam centušies, vismaz mums tā šķiet, ka mums ir izvēlēti aktuāli temati, interesanti temati bērnam piemēroti, un visi šie temati ir saistīti ar tām aktualitātēm, kas notiek apkārt dzīvē un gada ritumā, tātad ar to, kas, ar ko mēs saskaramies. Un, piemēram, tematā Latvijai dzimšanas diena, šeit jūs redzat arī, ka ir starppriekšmetu saikne gan ar vizuālo mākslu, jo bērni stāsta, kādā krāsā ir Latvija, atkārto vai mācās krāsu nosaukumus, tātad arī iepazīst Latvijas simbolus, dzied mācās Latvijas himnas vārdus, stāsta par interesantākajām vietām Latvijā un meklē arī tīmeklī interesantu vietu attēlus un stāsta par tiem. Tātad šeit tiek aptverti ļoti daudz mācību priekšmetu, tiek nodrošināta šī starppriekšmetu saikne, un te ir atkal pamats arī sadarbībai ar citu mācību priekšmetu skolotājiem. Nu, un, protams, mēs cenšamies tā stāstīt par caurvīju prasmēm, par citiem akcentiem, bet kā jau Silvija teica, katrs uzdevums piedāvā vairākas funkcijas, un šeit arī, protams, apgūstot šo tematu, tiek nodrošināta arī caurvīju prasme, tāda pilsoniskā līdzdalība. Mēs nevaram tā nodalīt, ka viens uzdevums ir tikai tādam mērķim vai tikai vai citam. Ejam tālāk. Nu jā, un viens no šiem te jaunajiem aspektiem ir arī personīgi nozīmīgs saturs un process, un tāpēc mēs arī ļoti daudz uzdevumus esam veidojuši tā, lai tie būtu saistīti ar bērnu personisko dzīvi vai personisko pieredzi. Nu, lūk, piemēram,
piedāvātie uzdevumi šajā slaidā, ar kādu burtu sākas vārds Roberts. Bērni pēta šo vārdu, noskaidro, un pēc tam nākamais jautājums ir, ar kādu burtu sākas tavs vārds. Un šis jautājums jau bērnam ir daudz tuvāks un interesantāks, jo tas ir par viņu. Tāpat iepazīstoties ar Paulu un burtu un skaņu U un U, viņi pēta, kāds tad ir trešais burts vārdā Paula, un pēc tam to pašu pēta savā vārdā. Līdzīgi arī citos uzdevumos bērni mācās ai, au, ui, un tad viņiem jautājiem, kad tu šos vārdiņus lieto, un viņi var dalīties ar savu pieredzi un klausīties, ko citi stāsta. Tāpat mācoties par Martu un tātad matu krāsu un acu krāsu un kur dzīvo un kas mugurā. Pēc tam bērniem tiek dots uzdevums, kur viņi to pašu visu var stāstīt par sevi. Un šie uzdevumi ir ļoti svarīgi, jo tie arī nodrošina mācīšanos iedziļinoties. Un, protams, arī nostiprina tās spējas, ka bērni pēc tam šo visu var izmantot arī patstāvīgi un citās situācijās un arī sarežģītākās, jo viņi būs ne tikai mācījušies par Martu, bet viņi būs arī par sevi to uzdevumu veikuši un dzirdējuši arī par citiem klases biedriem. Un vēl kas arī ir, tad, kad uzdevumi tiek piedāvāti par sevi, par savu pieredzi, tas bērnam ir daudz interesantāk un tuvāk, un tas arī ceļ viņa pašapziņu un pašvērtējumu, un tas savukārt veicina arī šo te motivāciju mācīties. Un motivācija ir ļoti svarīgs aspekts, jo, ja nav motivācijas, tad arī mums grūti arī ar bērnu tālāk strādāt, kur nu vēl piedāvāt viņam pašvadītu mācīšanos. Un vēl viens no ļoti tādiem svarīgiem aspektiem ir mācību satura diferencēšanas iespējas. Tas ir bijis aktuāli vienmēr un būs arī turpmāk. Un mazākuma tautības skolā, protams, ne tikai bērni ir ar dažādu mācīšanās tempu, ne tikai ar dažādām mācīšanās spējām, bet arī ar dažādu latviešu valodas apgūšanas līmeni, kā viņi ierodas skolā, ja, tātad uz pirmo klasi viņiem šis līmenis ir dažāds. Nu, protams, ka mēs arī varam saskatīt, kur dažādos uzdevumos mēs varam piedāvāt uzdevumu veikt diferencēti. Varbūt tas vienmēr tā nav redzams, bet skolotājs vienmēr var pirms stundas izdomāt, ko darīs tie skolēni, kuri uzdevumu paveiks ātrāk, vai kādu uzdevumu es piedāvāšu tiem skolēniem, kuri lasa lēnāk, vai kuriem ir grūtības izteikties, kuriem ir mazāks vārdu krājums. Un tātad arī var piedāvāt izmantot atgādnes vai no visiem skolēniem, vai tikai tiem skolēniem, kuriem tās ir nepieciešams, no atkarībā no situācijas. Un, protams, arī diferencēt mēs varam piedāvājot darbu grupās, vai arī piedāvājot īpašas papildus uzdevumus. Nu, tikai daži piemēri, tātad šajā trešajā uzdevumā, kur ir dzejolis, tātad, ja skolēns, piemēram, ir ar vājāku lasīt prasmi, viņam var nepiedāvāt lasīt visu dzejoli, viņš to klausīsies vai no skolotāja vai no klases biedriem, bet varbūt viņš nolasīs tikai autoru vai tikai nosaukumu, vai arī var dot uzdevumu lasīt tikai izceltos vārdus, kas ir dienu nosaukumi, vai varbūt arī kādam būs jānosauc tikai tie vārdi, kas ir aizstāti ar attēliem. Un līdz ar to visiem nebūs vienāds uzdevums, un skolotāja uzdevums ir laicīgi prognozēt, kuram tad kuru uzdevumu varam dot, lai nebūtu tā, ka kāds lasa visu dzejoli, un viņam tā lasīšana veicas tik lēni, ka pārējie jau vairs nespēja uztvert arī šī dzejoļa saturu. Bet, protams, piedāvāt uzdevumus mums ir jāpiedāvā visiem. Nu, protams, arī, kā jau Silvija pirms tam stāstīja, arī veicot uzdevumus darba burtnīcā un citus uzdevumus, protams, ja mēs vēl papildus dodam radošo uzdevumu šim tekstam, kur viņam pašam jāsaca ar līdzīgas sejos, tad tas jau būs uzdevums ar augstāku grūtības pakāpi, kur mēs tātad diferencējam šo te saturu. Un tad labajā pusītē augšā mēs redzam, ka vienā uzdevumā ir vairākas daļas. Un skaidrs, ka uzdevums, kurā ir jālasa teikuma sākums un jāpapildina ar jau dotajiem vārdiem, būs tāds samērā viegls uzdevums, taču tālāk pastāstīt atbildot uz jautājumiem, tas jau prasīs vairāk domāšanas un arī kāds bērns atbildēs uz to vienkāršāk ar vienu vārdu vai vārdu savienojumu, izmantojot jau dotos vārdus, bet cits, kuram vārdu krājums būs bagātāks, lielāka pieredze, tas jau nosauks arī citus vārdus un varbūt pateiks pilnus teikumus.
Nu, un rakstot teikumu burtnīcā, protams, ka arī var teikumu norakstīt un pabeigt ar kādu vienu vārdu no dotajiem, bet var arī izdomāt pats, un līdz ar to tas uzdevuma sarežģītības pakāpe būs jau daudz lielāka. Un trešais uzdevums, kas ir numuriņu pirmais, tātad ar šiem rakstītajiem burtiem. Diferencēt mēs varam arī piedāvājot darbus pāros vai grupās, jo viens skolēns var palīdzēt otram. Tātad šajā gadījumā viņi abi lasa labo kļūdas, salīdzina ar klases biedru, pamato viens otram, kāpēc es domāju, ka tur vajag lielo burtu vai tādu pieturzīmi, un šādā veidā viņi iemācās viens no otra, un vājākais iegūs no spēcīgākā, spēcīgākais savukārt iemācās vēl labāk, nostiprina zināšanas, jo mācot citus, mēs paši iemācamies vēl daudz labāk. Tā, ejam tālāk. Un vēl tātad viens piemērs arī par satura diferencēšanas iespējām. Tātad mums arī vairāk kārt grāmatā ir teksti, pēc kuriem mēs piedāvājam arī jautājumus, atbildēt uz jautājumiem, un šie tie jautājumi arī ir piedāvājumi daudzveidīgi. Ne tikai tādi jautājumi, uz kuriem atbildes var atrast tieši tekstā, vai kur, ar kuriem tātad mēs pārbaudam tikai esošās zināšanas, ja, tātad piemēram šajā gadījumā, kas ir Sema, kas ir Benijs, kur viņi devās, to var saklausīt vai izlasīt un uzzināt tieši no teksta, bet nākamie jautājumi uz tiem nevar atrast tieši, kur tas ir uzrakstīts šī atbilde, bet ir jāizspriež, ja? Tā tad ir jāanalizē, jāsaliek kopā, jāsintezē, jāizvērtē un jādomā, tā tad ir arī šī kritiskā domāšana, par ko Silvija jau runāja, ja? Tā tad tas arī nodrošina jau dažādas grūtības uzdevumu pakāpi un, protams, lai bērniem būtu vieglāk uz šiem jautājumiem atbildēt, jo tie nav nemaz tik vienkārši mazākuma tautības skolā, tad arī ir vērts piedāvāt vai nu atslēgas vārdus kā šeit, kurus var izmantot, vai nepabeigtos teikumus, vai jautājumus, uz kuriem sniedz atbildes, citos gadījumos šeit varbūt nē. Jā, tātad, un te lai šos te dažādos jautājumus izdomātu, varam izmantot vai nu Bluma taksonomiju vai kādu citu, kur tātad arī mēs varam skatīties, vai mēs katram līmenim varam izdomāt kādu jautājumu, un mēs tādus esam domājuši un grāmatā esam piedāvājuši. Ejam tālāk. Nu, un tad es turpinājumā jau stāstīšu par vēl vienu mācību, šī te mācību līdzekļu komplekta sastāvdaļu par skolotāju grāmatu. Un tātad, kā jau Liena stāstīja, skolotāja grāmata ir atrodama māci un mācies vietnē sadaļā māci, un jūs to varat jau tagad redzēt un skatīt vai lejuplādēt vai drukāt, kā nu kuram ērtāk. Un tātad šajā grāmatā ir trīs daļas. Nu, un, protams, ka šī te grāmata ir kā metodisks līdzeklis tātad šim te komplektam, un šis te metodiskais līdzeklis, protams, nav obligāts, mēs esam piedāvājuši to kā, nu, kā ieteikumu skolotājiem, bet katram skolotājam ir jāizvērtē, kāda ir mana klase, kāda ir manas klases skolēni, un vai strādāšu tā, kā tur ir rakstīts, vai tomēr man būs jāpielāgo, un es citādāk veidošu šo tematisko plānu, citādāk stundu skaitu dalīšu, varbūt iepazīšos šiem komentāriem, bet kaut kas maniem bērniem nederēs, vai kaut kas vēl maniem bērniem pietrūks. Jo, lai kāda būtu mācību grāmata, tā no vāka līdz vākam nebūs nekad izmantojama pilnīgi visās klasēs visiem skolēniem. Tāpēc tas ir, protams, tikai ieteikuma raksturs. Protams, mēs zinām, ka mums Latvijā ir ļoti pieredzējuši skolotāji un atbildīgi skolēni un kompetenti, un jūs paši zinat, kā strādāt. Tāpēc noteikti šīs metodiskie ieteikumi būs vērtīgi jaunajiem skolotājiem, kas pirmos gadus strādā, bet arī tiem, kuriem ir pieredze, nu, jūs paskatīsieties, kāds ir šis plānojums, un jums varbūt būs jau tāds pamats, uz kuru pamata jūs tad varat darīt mazliet atšķirīgi. Un arī šie te metodes, komentāri, papildu uzdevumi arī varbūt nu, atsauc atmiņā kādu piemirstu ideju, vai varbūt kaut kas nedaudz nāk klāt pie tās pieredzes, kas jau ir veidojusies. Nu, un grāmatas pirmajā daļā tā tad ir vispārīgs raksturojums, ir nosaukt šie te jaunie akcenti, tā tad mēs pamatojam
šīs pedagoģiskās pieejas izvēli. Otrajā daļā ir tika piedāvāta mācību priekšmetu programma pirmai, trešai klasei, lai arī grāmata šobrīd ir pirmai klasē, bet programma tātad tiek veidota šim posmam no pirmās līdz trešai klasē. Un tātad ir nosaukti arī šie mērķi un uzdevumi, kādi ir sasniedzamie rezultāti, tātad sadalīti jau pa klasēm, pirmā, otrā, trešā klase. Tiek piedāvāts arī neliels izklāsts arī par izklāstu izmantojamajām metodēm, paņēmieniem un vērtēšanu. Un ir piedāvāts arī saites uz ārējiem resursiem, kur, ja jums interesē vairāk, ir nepieciešamība vairāk informācijas gūt, tad jūs varat arī izmantot tos. Runājot par programmu, jāsaka, ka mēs kā autori esam veidojuši savu programmu, kas ir atbilstoši pamatizglītības standartam, jaunajiem standartam, un skolotājiem skola 2030 piedāvā programmas paraugu. Šī grāmata nav veidota pēc programmas parauga, bet pēc autora veidotas programmas. Un jums kā skolotājiem ir tiesības izvēlēties, vai jūs strādājat pēc tātad viss piedāvā tās programmas parauga, vai veidojat paši savu programmu, vai izmantojat kādu autoru veidotu programmu. Un līdz ar to, ja jūs esat izvēlējušies šo, tad jums nav nepieciešamības sekot skola 2030 šiem te piedāvātajiem tematiem un, teiksim tā, grāmatu izmantot tikai fragmentāri. Ja? Iesakām to darīt secīgi, bet, protams, to var darīt arī citādi, atlasot pēc izvēloties programmas paraugu un atlasot konkrētu uzdevumus no dažādiem mācību līdzekļiem. Nu, trešajā daļā mēs piedāvājam divas tabulas. Viena no tām ir mācību satura apgūves secība un otra mācību satura plānojums, kur jau ir sadalīts pa stundām, norādīts, ko izmantot un kādi ir metodiskie ieteikumi vai komentāri. Un vēl ir arī pielikumi. Un tagad šajā slaidā mēs redzam šo te vienu no tām tabulām, ko es tikko minēju, tātad mācību satura apgūves secība. Grāmatā ir temati, un katra temata sākumā ir tāds īsts aprakstiņš, par kas tad stāsts ir šajā te nodaļā, jā, par šiem te četriem bērniem. Un tad šī te tabula ir sadalīta arī apakštematos, ir norādīts, kāds vārdu krājums ir ietverts katrā tematā. Tad nākošais ir sasniedzamais rezultāts valodas jomā tieši, un tas ir sadalīts trijās daļās, tā kā tas ir standartā, saziņa, tekstveida un valodas struktūra. Un šeit tad īsi ir aprakstīts, kas katrā no tām tiek ietverts šajā te apakštematā. Un vēl pēdējā sadaļa ir caurvīja prasmes un starppriekšmetu saikne, tur, kur tās ir, tur esam centušies norādīt. Un tad nākošais, otra tabula, jā, tā jau varbūt vairāk ir jaunajiem skolotājiem, nu, tieksim tā, vai pamats tematiskā plāna veidošanai, kur mēs esam norādījuši sadalījumu pa stundām. Katrai stundai vai divām ir tādi kā atslēgas vārdi, kas ir gan par tematu, gan par tiem valodas jautājumiem, un lai tā kā būtu vieglāk uztvert, kas tad ir šajās te stundās jāapgūst. Tad otrajā kolonnā tiek norādīts, kuras lapuses, kuri uzdevumi ir izmantojami no mācību grāmatas, ja te, kur es esmu iekrāsojis, tātad redzat, MG ir mācību grāmata, norādīts konkrētas lapuses. Ar zaļo, tātad tās ir darba lapas, darba burtnīcā, tā kā tās ir numurētas. Un ar zilos iekrāsojas elektroniskais mācību materiāls, ja tātad tas ir interaktīvais materiāls, un tur ir nosaukts temats un uzdevuma numurs, lai jums būtu viegli atrast, lai nebūtu jāšķirsta visu katrai stundai gatavojoties. Protams, tas ir tikai ieteikuma raksturs, jūs varat arī citādi, piemēram, elektronisko materiālu izmantot nevis tajā stundā, bet, piemēram, nodaļas vai apakštemata beigās. Nu, un labajā pusē tad ir komentāri un metodiskie ieteikumi. To, ko mēs esam uzskatījuši, ka mēs gribam jums to pateikt, akcentēt, tur ir gan tādi komentāri, gan metodiski ieteikumi, gan atsevišķi papildus uzdevumi, vai kā citādi var uzdevumu veikt, vai kā papildināt. Nu, un tātad tas arī ir tā, jūsu radošai darbībai, lai jums būtu arī vieglāk ar grāmatu strādāt.
Nu, tas par skolotāju grāmatu, un skolotāju grāmatai ir arī pielikumi. Šie pielikumi arī jau ir pieejami mācies vietnē. Un tātad viens no pielikumiem ir burtu kartes, un šīs burtu kartes ir gan krāsaino versijā, kuras var vai nu rādīt uz ekrāna, vai drukāt un laminēt un likt pie sienas, kā atgādnes A4 formātā. Bet ir arī melnbaltas kartītes, un tās ir domātas, lai skolēni paši varētu veidot savu atgādni. Tātad apgūstot jaunos burtus, jaunās skaņas, viņi raksta pārvelkšos burtus līnijās, krāso attēlus, krāso burtus, var piezīmēt vēl citus attēlus, lai saprastu, ka ar burtu E vai skaņu E sākas ne tikai vārds egle, bet arī ezis un vēl kāds vārds. Un tad, kad ir apgūti visi burti un skaņas, tad no šīm te mazajām lapiņām veidot savu lielo atgādni, vai nu salīmējot uz lielu plakātu, vai ar knaģīšiem piestiprinot pie kādas stieplītes. Nu, un vēl šeit ir arī piedāvāts signāla kartītes, teikuma beigu pieturzīmes, kuras var izmantot, vai nu, kad skolotājs lasa teikumus, un tad skolēns nosaka, kāda zīme būtu jāliek beigās, vai nu tieši otrādi izdomājot teikumus skolotāju rādītajām zīmēm, vai arī strādājot līdzīgi pāros vai grupās. Nu, tad tas ir par skolotāju grāmatu. Nu, un tad turpinājumā Liene par interaktīvajiem mācību materiāliem. Paldies, Lindai. Es tikai gribēju par skolotāju grāmatu vienu lietu pačukstēt, ka tas materiāls, kas ir ievietots šobrīd, tas ir vēl tāds diezgan nesamaketēts. Nevar teikt diezgan nesamaketēts, bet tas vienkārši nav samaketēts. Tas ir saturiski, tas nemainīsies, bet pēc divām nedēļām jūs to redzēsiet izvietot jau mazliet citā dizainā. Šobrīd tas darbam jums der, bet ja jūs plānojat to drukāt ārā un izmantot visu mācību gadu, tad es iesaku labāk pagaidīt mazliet pēc divām nedēļām. Tas jau būs daudz, daudz vieglāk uztverams un daudz saprotamāks, jo aprobācijas process mums bija nepieciešams septembrī vēl mazliet piestrādāt ar pedagogu grupu. Tagad mēs zinām, ka viss ir kārtībā un sākam maketēšanu. Tā kā tas ir mans mudinājums, ka tur vēl būs nelielas izmaiņas. Savukārt, interaktīvie mācību materiāli ir pabeigti 100%, un tos jūs pilnīgi droši varat izmantot. Kā jau es minēju, interaktīvie materiāli visām 9 tēmām. Tēmas, protams, saskan ar mācību grāmatas tēmām, un katrai tēmai ir 10 uzdevumi. 10 ļoti daudzveidīgi uzdevumi, gan vārdu ievietošana, gan burtu ievietošana, viss ir ar audio atbalstu, tātad ne tikai bērni lasa, bet arī visu var klausīties, tieši tāpat, lai būtu iespējams pašvadīt mācīties arī instrukcijas ierunātas un arī uzrakstītas, tas nozīmē, ka bērns mājās pats var saprast uzdevumu arī bez jūsu palīdzības un atbalsta, tā kā šie materiāli patiesībā, kā mēs aprobējot no bērniem dzirdējām, tā jau tādas spēle. Bērniem ļoti patīk tieši tās atkal krāsas un zīmējumu, un tā tiešām ir sajūta, ka viņš nevis mācās, bet spēlējas. Bet mēs jau kā gudri pedagogi zinām, ka arī mācoties vislabāk, ka spēlējoties tā mācīšanās arī notiek vislabāk. Nu, lūk, tas ir īsumā par šo pirmās klases materiālu komplektu, bet kā jau es minēju, es burtiski 3 teikumos par to, ko vēl papildus jūs varat izmantot, ja nu esat palaiduši garām, kaut gan es zinu, ka daudz no jums katru dienu ir jau izstrādājuši to paradumu ienākt valoda.lv un apskatīties, vai nu atkal kas jauns nav iznācis. Un nu, par pašu jaunāko. Tātad, pateicoties projektam, lielam 3 gadu projektam mēs varējām izveidot daudz jaunu materiālu. Piemēram, nu pat ir pabeigta lietotne, kur esam Latvijā, kas ir ārkārtīgi interesanta spēle. Es mazliet sīkāk arī pēc mirkļa parādīšu. Tātad lietotne, kas ir paredzēta gan izmantošanai datorvidē, gan tālruņos, tur ir līmeņi, tiek krāti talismani, viss notiek ar piedzīvojuma garšu un sajūtu, ir ārkārtīgi mūsdienīgi spēļu elementi izmantoti, ne tikai kaut kas jāievelk vai jāsavieno, bet tiešām tur jāķer un mazliet arī tā kā jāspridzina un jāšauj. Bērniem ārkārtīgi patīk. Šī nu ir spēle, kuru tiešām mēs redzam, ka bērni nu, sajūsmās
stiedz, jo mums ir valodas spēļu klubs reizi mēnesī, kurā mēs arī ar šiem materiāliem jaunākajiem strādājam, veidojot spēļu konkursus, un tad nu, mēs redzam, ka nu, šī ļoti patika šī jaunā lietotne. Viss, protams, bez maksas pieejams. Ja mājaslapā Valoda.lv mācu mācies latviešu valodu sadaļā 7.11, tātad skatoties sadaļā mācies 7.11. Nākamais latviešu valodas bilžu vārdnīca. Ceru, ka tā ir jūsu skolās, jo tā arī drukātā veidā tika nosūtīta skolām. Ja nav, nekas varat izmantot digitālo versiju. Digitālā versija ir veidota mazliet atšķirīga, taču tik pat ērti lietojama. Un mēs zinām, ka daudz arī pat pieaugušie šo bilžu vārdnīcu digitālajā versijā izmanto, jo tur ir ārkārtīgi plašs vārdu krājums. Vārdnīca apmēram 600 vārdi, kas strukturēti konkrētās tēmās un arī nostiprināti ne tikai vārdnīca, bet arī uzreiz ir doti uzdevumi, lai nostiprinātu šīs leksikas apguvi. Šis ir viens ekrāns šāviņš no lietotnes, kur esam Latvijā, lai parādītu arī, ka ir ļoti skaists tas vizuālais noformējums. Es jau jums teicu, ka bērniem patīk tieši tas spēles sajūta. Nu, tad šis ekrāns, es ceru, jūs pārliecina, ka tiešām ir īsta spēles sajūta visā vizuālajā un arī uzdevumu tipu izvēlē ievērota. Vēl runājot par spēlēm, es varu jums kā pirmajiem paziņot ļoti priecīgu ziņu, ka mums ir piešķirts papildus finansējums, lai izdotu vēl didaktisko materiālu komplektus un katrā skolā tie nonāktu daudz vairāk. Līdz šim jūs saņēmāt vienu vai divus. Gadu atpakaļ es ceru atceraties liela zila kaste, tad tagad jums tās kastes brauks pie jums vismaz 5 vai 6 tuvāko mēnešu laikā. Bet jau tagad jūs varat izmantot elektroniski izvietotos gan galda spēļu komplekta daļa spēļu ir izvietota elektroniski, gan arī didaktisko materiālu komplekta daļa materiālu ir izvietota elektroniski. Ja gribat izmantot jau rīt, varat vaļā, drukājat, izmantojat. Vai varat vaļā, rādat uz ekrāna, krāsainos plakātus un veidojat dialogus un darbojaties ar to. Tā kā tie materiāli ir pieejami arī, protams, bez maksas jums. Un vēl atbalsts pedagogiem arī projektā tika izstrādāts, varbūt redzējāt, ja ne, aicinu paskatīties, mācības bilingvālu un latviešu valodā rokas grāmatas sākumskolas pedagogiem. Bagātīgs klāsts ar metodēm, bagātīgs pieejas apraksts, bagātīgs didaktiskais pienesums. Mans pamudinājums tiešām īpaši, kā jau mēs vairāk kārt uzsveram jaunajiem pedagogiem, tā ir tāda ābece patiesībā. Tā kā atveram, paskatamies, iedvesmojamies, pilnveidojam zināšanas. Arī mācu mācies latviešu valodu sadaļā grāmatas, viss ir ērti pieejams, lejuplādējams un varat ar to darboties. Nu ko? Tas no mūsu puses par mūsu jaunumiem viss. Mudinu skatīties Valoda.lv, mums ir arī mūsu Facebook konts Latviešu valodas aģentūra, tur mēs liekam pilnīgi visus jaunumus, bet arī Valoda.lv katru dienu ir lasāms par to, kādi mums ir jaunie konkursi, kādi materiāli iznāk, kādi kursi notiek, tā kā mudinu skatīties, lai būtu pilna informācija par to. Nu, mīļie, kā ir? Ir ar ko strādāt, vai ne? Man patīk daudz smaida, daudz labu vārdu jau čatā ir ierakstīts. Paldies, ka novērtējat Latviešu valodas aģentūras veikumu. Vai ir kāds jautājums? Jā, šobrīd jau čatā ir ierakstīts, vai grāmata un darba burtnīca būs pieejama digitāli, ja nu gadījumā tomēr mācīšanās notiek attālināti. Aha, šeit es, ja būtu vēlēšanas, es tā nedrīkstētu runāt, bet tagad gan es teikšu, ka nebūs un nebaidīšos nekļūt nepopulāri, jo grāmata bija un darba burtnīca digitāli pieejama, kamēr notika aprobācijas process. Bija. Jā, mēs gadu bijām to ielikuši, ar to varēja strādāt, jo mums vajadzēja atgriezenisko saiti. Šajā gadījumā tas ir maksas, materiāls ir pabeigts un tas ir pieejams nu, kā maksas pakalpojums, kā tipografi izdevums. Mums nav pat faili tā sagatavot, lai mēs varētu to izmantot digitāli. Bet visi pārējie materiāli ir digitāli, kā mēs minējām, burtu kartas un viss pārējais.
Un ja nu tiešām mēs aiziesim tādā situācijā, ka tikai mācīsimies attālināt, tad, protams, mēs domāsim, kā to risināt, bet šobrīd mēs tomēr ceram, ka mēs atgriezīsimies tajā ierastajā realitātē. Vēl jo, Rima jautā, vai prezentācija tiks nosūtīta? Jā, mēs prezentāciju nosūtīsim un arī šo ierakstu varēs vērot, jo prezentācijā bija vairāk tādas bildes no grāmatas, svarīgākais bija šis stāstījums, lai šis stāstījums nepazust un pēc laika varbūt kāda ideja. Gribēsiet atsvaidzināt, jā, šis ieraksts arī būs pieejams. Paldies Jolantai, kura saka paldies, ka ir vērtīgs materiāls, mums arī pašām patīk. Mums pēc pirmā semināra mēs savā starpā runājām, ka neticās, ka tik liels darbs ir padarīts, jo šķiet, kas tur ir tāda plāna grāmatiņa, bet patiesībā ar katru uzdevumu 10 reižu spriests runāts un tiešām ceram, ka jums patiks un noderēs. Vai ir vēl kāds jautājums varbūt? Jā, man ir jautājums. Lūdzu. Jums grāmatā ir ļoti skaisti aprakstīta šīs te frāzes, kā bērns var novērtēt sevi. Tiešām burvīgi. Man mazliet baida tā situācija, cik tas aizņem stundā laiku, lai ar šiem variantiem, šīm frāzēm iepazītos, jo nu ne visi bērni var izlasīt tā veikli, ceļš pirmā klasē viņi vēl lēnu lasa. Citi vēl tās frāzes ir tādas, ka ne visi sapratīs, kas tur ir. Un vēl ir jānonāk līdz tam rezultātam, lai viņš vēl izvēlētos sev un pateiktu. Kā jūs to redzat, kā viņi strādā ar šo pašvērtēšanu, arī pirms spēļu noteikumiem? Nu, diezgan tur tāds tekstiņš sanāk ar tiem spēļu noteikumiem, vai grupā strādājiet to, izdariet to un to un to un to un to. Vai tas ir domāts, ka bērns pats ar to tiek galā, vai lasa tie, kas labāk saprot tikai, vai to viņam skolotājs tā kā paskaidro, un tad viņš izdara. Kā jūs to plānojāt, kā jūs to redzat, tāds jautājums? Nu, Sandra gribi teikt? Nē, Linda sāc, tad es. Jā, nē, nu es domāju, ka jūs jau arī atbildējāt pati droši vien uz to jautājumu. Mēs taču saprotam, ka mums klasē tie bērni tiešām ir dažādi. Un arī turpat nevajadzētu mazākumu tautību skolā, arī latviešu skolā, ja bērni, nu, viņi pirmajā klasē vēl turpina apgūt lasīt prasmu un apgūt turpina arī vēlāk. Protams, izlasot nevienmēr saprot, ko viņi ir izlasījuši, un tas vēl ir jāpārunā. Un, protams, te ir atkal tās iespējas diferencēt, ja skolēni ļoti labi gan saprot valodu, gan prot lasīt, tad viņi var lasīt paši, viņi var citiem paskaidrot, savukārt tad, ja nu, viņiem šīs prasmes ir vājākas, tad, nu, protams, var izlasīt un pārunāt, vai arī skolotājs lasa, vai kāds, kurš labāk to prot lasa, citi klausās, un attiecībā par šīm te instrukcijām un noteikumiem, tas noteikti bez pārunāšanas nebūs bērniem uztverams, bet viņi pakāpeniski pie tā ir jāradina. Jo mums taču ļoti bieži tagad arī ir tā, ka mēs negribam lasīt arī pieaugušie dažādas instrukcijas, bet gribam no sākuma pamēģināt, un tad, kad nu neko nesaprotam, nu tad tikai ķeramies un kaut ko sākam lasīt un pētīt. Es domāju, ka, protams, tas notiks ar atbalstu, bet ir jāsāk radināt, un arī, protams, tas saistās ar to, ko mēs runājām, ka daudzveidīgi teksti, ka nu nepietiks tikai ar literāriem tekstiem, ar mūsu pašu sacerētiem tekstiem, bet mums ir piedāvā arī šādi, nu, kas ir tādi informatīvi, instrukcijas, aptaujas un tādi, jo šie teksta daudzveidība mums arī dzīvē visapkārt ir un pakāpeniski pie tā jāpierod. Bet Sandra droši vien papildinās. Mazliet, ja drīkst. Kolēģi, es vēroju, kā 5-gadnieks, 6-gadnieks saņemot dāvanā Lego konstruktoru, lieliski viņš tiek galā ar visām instrukcijām, kas tur ir rakstītas. Nu, tādām jau nu, nopietnākām arī Lego konstruktoru, kas ir paredzēts 8, 9 un 10 gadus veciem bērniem, kur ne tikai attēli, bet arī teksts ir klāt. Līdz ar to dzīvē viņi lieliski tiek galā ar šīm instrukcijām. Ja neprot, tad blakus ir brālis, māsa, draugs vai draudzene. Un tieši tāpat ir ieplānota arī mūsu grāmata, ka tad ir šīs instrukcijas, tad skolotājs ir tas, kas sākotnēji var izlasīt vai draugs var izlasīt, un viņi pat pirmskolā, ja ir vajadzīga informācija, tad viņi atradīs kādu, kas šo informāciju izlasīs. Tā ir viena lieta, ko gribēju teikt, un otra lieta, nu, pilnīgi nekreņķējieties par to, ja jums šķiet, ka teksti ir pa daudz, ja jūs redzat, ka ir pa daudz jūsu bērniem, tad
tad noteikti lasiet to priekšā vai lūdziet, lai bērni izlasa tikai pirmo nosacījuma daļu, un tad pārējos jūs lasiet, nu, teiksim, kombinēti. Runājot par šo te pašvērtējumu, ko jūs teicāt, vai tam pietiks laika? Noteikti šeit arī Silvija pakomentēs, jo Silvija ir tā, kas laikam no mums visām visvairāk ir domājusi par šo jautājumu. Bet, kolēģi, manā izpratnē, kas ir tas galvenais, ko mēs uzskatām par pašu būtiskāko mācību stundā? Vai izvērtēt sevi, izvērtēt padarīto, padomāt par to, kā man ir veicies? Vai tam ir jāžēlo laiks, vai nav tā, ka tā ir viena no būtiskākajām lietām, ar ko jaunais mācību saturs atšķiras no iepriekšējā. Un pie tam šīs lietas ir tādas, kas strādā ilgtermiņā. Ja jūs sākotnēji būsiet ar bērniem to iemācījušās darīt, tad tālāk viņi to darīs paši. Tas prasīs daudz laika pirmajā nedēļā, otrajā, pirmajā mēnesī, otrajā, trešajā mēnesī, bet pēc tam tas būs pašsaprotami un bērni būs pie tā pieradināti. Līdz ar to es domāju, ka īstenībā nu, tas ir pats mācīšanās process. Tas nav kaut kas no mācībām atrauc, jo tad jau viņš arī var plānot tālāk, kas man izdodas, kas man padodas un kas man ir jādara citādāk un mazliet savādāk. Bērns uzņem šādā veidā arī atbildību par to mācīšanās procesu. Ja viņš saprot pats un izvērtē, kur ir tas nākamais solis, Silvija, noteikti tu kaut ko gribēsi teikt. Es vēl iestraukšos pa vidu, un arī, jā, arī tur, kur bērns izvērtē, piemēram, savu uzrakstīto, mēs piedāvājam šos jautājumus, ka viņš skatās, vai ir uzrakstīts teikums ar lielo burtu, vai teikuma beigās ir pieturzīme, un vai starp vārdiem ir atstarpes, vai šādas lietas. Bet šis te nav katru reizi kaut kas cits un kaut kas jauns, bet faktiski tās ir vienas un tās pašas lietas, ko bērns atkārtoti novērtē. Līdz ar to nākamajā reizē jūs pat varat šādus jautājumus pielikt pie sienas un teikt, atceries, kuras trīs lietas tev jāpārbauda, un viņam nebūs tas katru reizi jātērē pusstundu, lai iepazītos ar šiem jautājumiem, bet tas būs pirmajā reizē varbūt jāizskaidro, bet nākamajās reizēs jau uzmetot acis, viņš varbūt jau pat atcerēsies. Jā? Tā kā šī te atgādņa atkārtota lietošana, jau, nu, viņš pats var atcerēties, kur paskatīties, kas jāatceras, un arī to darīt praktiski, jā? Tā ka nevienmēr. Un arī par šiem spēļu noteikumiem, piemēram, ar tiem pašiem diviem metamajiem kauliņiem jūs redzējāt, vienu reizi viņi tur sīki noskaidros un lasīs, pētīs kopā ar skolotāju, kas jādara. Bet tad, kad ieraudzīs nākošreiz līdzīgu spēles laukumu, jau nebūs vairs jālas šī instrukcija. Tā kā es domāju, ka tas arī tā. Nu, Silvija. Jā, paldies, Linda, daudz ko pateica, ko es arī plānoju teikt, bet noteikti kā pašvērtējums ir gan kā pašvadītās mācīšanās, jā, sastāvdaļa, gan arī kā formatīvās vērtēšanas sastāvdaļa, kas, nu, tagad jaunajā pieejā kā neatņemama sastāvdaļa ir, jā, kā prasība, kas ir ierakstīta standartā, sumatīvā vērtēšana tad, kad mēs vērtējam, jā, bet tieši pašvērtējums, skolēna strādāšana, jā, un mācīšana, kā strādāt patstāvīgi jau sāk, tas ir jādara, jāsāk no pirmās klasītes, un viņi jau pirmskolā arī mācās sevi vērtēt. Ja mēs runājam par leksiku, tad tiešām te ir svarīgi nu, neizmantot to vienu reizi un aizmirst, jā, tad gan neko viņi neiemācīsies no tā un vajadzēs katru reizi, bet mēs zinām, ka sākums skolā ir tas princips, jā, ka mēs vairākas reizes atkārtojam kaut kādu vienu šo te darbību, kādu vienu frāzi, kādas vienas, jā, nu, modeļus, un šādā veidā bērns tad arī iemācās, jā, šo te pašvērtējumu veikt, frāzītas izmantojot, jā. Tā kā izmantojot tās vairākas reizes, ja arī grāmatā nav, jā, bet jums tiešām ir ierakstīts, varbūt šis viņu kladītē vai burtnīciņā ielīmēts, jā, un tad arī atkal un atkal, nu, aiciniet, paskatāmies, jā, kas tur kā bija. Un jau pēc vairākām reizēm skolēni jau varēs izmantot šīs frāzes, jā, viņiem būs saprotamas, varbūt ne katrs varēs to izrunāt, varbūt pareizi, bet skatoties, jā, atgādnītē, viņam būs šī redzes atmiņa, jā, un viņš, nu, sapratīs, ko tas nozīmē. Nu, tādi ieteikumi varētu būt. Bet nebaidāmies bērniem dot sarežģītākas lietas, jā, jo, nu, jā.
Veidojot arī ieradumus, jo būtiska mācību procesa sastāvdaļa ir arī ieradumu veidošana. Ieradums pareizi apsēsties, ja jūs pamanījāt, pareizi turēt pildspalvu, pareizi novietot rakstām piederumu, atpūtināt rociņu, ja tā ir nogurusi. Tam arī kolēģi ir vajadzīgs laiks. Un šajā jaunajā mācību saturā un mūsu grāmatā uz to ir akcents. Tas arī prasa mazu laiciņu, tieši tāpat kā pašvērtēšana. Bet ja, tas, ja to ieradums izvērtēt savu darbu, ieradums sniegt atbalstu, jautāt palīdzību klases biedram, ja tas ir nepieciešams. Tie ir ieradumi. Jā, paldies, Silvija un Sandra, varbūt ir vēl kādi jautājumi. Jo mēs, protams, arī atvēlējām šo laiku līdz 16:00, jo jums būs vēl kādi jautājumi vai komentāri. Jā, paldies arī visiem par paldies vārdiem arī Terzētavā. Ja ir citi jautājumi, tad, protams, aģentūras kontaktos jūs varat atrast un rakstīt e-pastus vai zvanīt, bet par mācību grāmatu, par mācību līdzekļu komplektu. Nu, ja patiešām nav vairs jautājumu, tad droši vien jāsaka jums liels paldies par atvēlēto laiku un par jūsu patiešām ļoti lielo interesi, jo lūk, mums bija arī dalībnieku skaits tādiem diviem diezgan apjomīgiem semināriem un prieks arī par interesi par jauno mācību līdzekli. Un jāsaka tā, lai jums izdodas šajā te mācību gadā un turpmāk arī izmantot, īstenot šos te jaunos pieejas akcentus, protams, neuzreiz visus, tas nav iespējams, bet pakāpeniski paši izvirzot sev jaunus mērķus un pēc tam atkal nākamos, un tā jau tas viss ieiesies. Un, protams, novēlējums, lai aģentūrai nevajadzētu meklēt to veidu, kā jums attālinātajam darbam piedāvāt šo līdzekli digitāli, jo lai būtu tā iespēja mācīties klātienē, jo, protams, mēs arī novērojam skolā, ka aizejot attālinātajā mācību procesā, bērni vairs arī nav šajā te mācību vidē, un arī latviešu valodu viņi apgūst, diemžēl, sliktāk. Tāpēc ļoti, ļoti svarīgi arī valodas apguve ir klātienē. Nu, arī daudz citu iemeslu dēļ, protams. Tā kā nav tiešām jautājumu vairs. Labi, tad paldies jums un teiksim uz redzēšanos. Paldies! Paldies!